Kad ārā ir augsts, tavai imūnsistēmai ir nepieciešama spēcīga aizsardzība. Sasildīties, uzmundrināties un atvieglot saaukstēšanās simptomus palīdzēs balansēt kods komforts. Viegli pagatavojums. 200 ml ūdens un vienas paciņas saturs. Dzēriens organisma aizsardzspēju atbalstam ir gatavs. Sajūtiet silto un pikanto aromātu. Izbaudiet spilgto un bagātīgo aveņu un ingvera garšu. Ingvera ekstrakts sasildīs un atbalstīs imūnsistēmu. Avenes, kas bagātas ar vitamīniem, pātrinās toksīnu izvadīšanu. Ehinācijas un mežrozīšu ekstrakti palīdzēs stiprināt asinsvadus un atvieglos elpošanu. C vitamīns paaugstinās pretošanās spēju pret infekcijām. Palieciet tonusā, ieskaujiet sevi siltumā un rūpēs. Sildieties kopā ar Balancer Hot Comfort.